Kāds ir mans? Vau! Stāvēja vēl! Pats ir vienkārši vēl! Nē, nostājies! Iedā dūsfilmē! Dūsfilmē! Pārsaki! Hui, bļē! Es filmēju! Es filmēju, pārsaki! Filmēju! Kāpēc tā ir bēdīga šodien? Kāpēc tā ir bēdīga šodien? Un kāpēc tā ir bēdīga šodien? Morāli sagraut. Davai! Es tiku garām mājies, vienkārši eju garām. Maili davie! Ēdam čipsis! Davai! Filmējam, kā mēs mēmājies! Iedomis! Pagai! Atei nos! Atei!